Sveika! Es domāju, ka ir vēlreiz laiks runāt par metabolo jeb vielmaņas disfunkciju un insulīna rezistenci, jo tas patiešām ir īsceļš, kas ved mūs pretīm virknei hronisku saslimšanu, kā arī grūtībām nomest kādu lieku kilogramu un saglabāt veselīgas ēšanas paradumus, un ko mēs galu galā 21. gadsimtā aizņemtas sievietes, kurām patiesībā ir grūtības bieži vien uzsākt un noturēt veselīgas dzīves paradumus, ko mēs varam darīt arī tad, ja mums negribās neko darīt. Es esmu Ines Millere no kaneapēstresu.com. Insulīns. Insulīns ir hormons, ko izdala mūsu aizkuņģa dziedzers, un insulīns kalpo kā atslēdziņi, kas atslēdz šūnas durvis un ielaiž glikozi šūnā. Insulīna rezistence nozīmē to, ka mūsu šūnas kļūst rezistentas, jeb tu vari iedomāties, ka tām vienkārši šķiet, ka tā cukura ir pa daudz, un tās nomaina slēdzeni. Insulīns vairs nevar atslēgt šūnas durtiņas. Mūsu ķermenis sāk ražot insulīnu vairāk, kas ir kārtīga problēma, un vairāk par šo, ja tu gribi, var klausīties profesors Ilzas Konrādes neseno sarunu Cilvēku jaudā, un tātad šūnas ir rezistents pret insulīnu. Ko mēs varam un gribam darīt, lai strādātu ar šo problēmu? Bet arī vēlreiz, kā profesora brīnišķīgi pateica, nevis prevencija, profilakse, bet proaktīva darbība. Ko tu savā aizņemtībā vari proaktīvi darīt, lai tavas šūnas kļūtu jūtīgākas pret tava aizkuņģa dziedzera izdalīto insulīnu, lai tās atkal atļautu atslēgt šūnas durtiņas un ielikt glikozi šūnu. Mums ir vajadzīgas divas lietas, lai šūnas kļūtu jūtīgākas pret insulīnu, un tev būtu vajadzīgs arī veidot jaunas šūnas, kurām nav šīs sliktās atmiņas par to, ka šī cukura bija pa daudz, kas mums aizņemtām sievietēm nāk talkā. Un tā ir MetaPower sistēma, jeb MetaPower programma, kura ir izveidota mums aizņemtām sievietēm un tiešā veidā strādā ar mūsu vielmaņas restartu. Šeit mums ir brīnišķīgi produkti, kas palielina šūnas jūtīgumu pret insulīnu. Mūsu šūnas kļūst atkal jūtīgas pret insulīnu un nomaina atkal slēdzenīti, un mūsu insulīns var atslēgt šūnas durtiņas un ielikt šūnā cukuru. Tas ir tas, ko mēs gribam. Un ir vēl viena lieta, ko es minēju, kas proaktīvi strādā ar mūsu insulīna rezistences problēma, ir, ka mums ir vajadzīgas jaunas šūnas, kurām nav sliktās atmiņas par pārmērīgo cukura daudzumu. Kā mēs veidojam jaunas šūnas? Mēs tās veidojam ar spēka vingrojumiem. Bet ir vēl viena lieta, ko es pamanu par sevi un arī bieži vien par dāmām, ar kurām es strādāju saistībā ar ēšanas paradumiem, ka mēs zinām, ka mums vajag, bet mums negribās. Un šeit ir vēl viena lieta, kur man personīgi ir palīdzējusi MetaPower, šī uztura bagātinātāju sistēma, ka tad, kad es sāku to lietot, man parādījās enerģija un arī vēlme un motivācija kustēties vairāk ar MetaPower šo uztura bagātinātāju sistēmu. Mēs proaktīvi strādājam ar mūsu potenciālo iespēju saķert insulīna rezistenci, ja tā var teikt, palielinot mūsu šūnu jūtīgumu pret mūsu pašu insulīnu un veidojot mūsu jaunās šūnas, jo mēs tagad esam motivētas darboties un strādāt ar saviem kustību un spēka vingrojumiem. Kā tu vari pasūtīt MetaPower sistēmu saitē zemāk, to tu redzi, un tajā brīdī, kad tu to esi iegādājusies, es kļūstu par tavu veselības un labsajūtas coach. Un kopā mēs strādājam proaktīvi pie tavas veselības, labsajūtas, ēšanas paradumiem, veselīgas novecošanas. Gaidu tevi programmā, saiti meklē aprakstā vai noskenē kodu, ko tu redzi uz bildītes.